Stāvam rindā uz deportāciju. Cilvēki. Viss ir. Varbūt šis nav labs joks, jā. Paskatieties, interesantā lieta. Telefons nedrīkst izmantot, bet redzē, apīpēt vēl drīkst. Green, fresh, healthy. Vistas salāti. Jau pirmā ēdiena reiz, ka varētu stundi tik lido. Nezinu, rejām pa ielu paskatīties. Un bārs sudest. Nu, es nezinu, varbūt es esmu vienkārši pilnīgs idiots, bet pirmais, kas man ienāca prātā, ka tur ir rakstīts, ir bārs, nu, kur varētu iet sūdzēst. Paik tā, ka tumšs bišks nav, ne? Bet nekās, ka šeit ir pulkstens 11. Un reāli šodien ir bijusi tik pilna diena, ja, ka vispār nav bijis sanācis pat atnākt līdz pludmalei. Reāli izstaigājām visu šito pilsētu, kas saucas San Benedetto. Redziet, tā ir viesnīca, kurā es palieku, mēs visi The Fame. Es saprotu, ka vajadzēja šo daļu īstenībā filmēt tad, kad es biju, nu, pa dienu. Bet principā šis kalpos kā intro. Es esmu Itālijā. Nu, ar mammu, tēti un vienu no māsām. Vecākā māsa, protams, viņai ir lielās daļas un cilvēks. Viņa ir pieaugusi sievieti, jā. Ja? Viņai ir savu ģimeni un, viņa, protams, viņa ir too big priekš mums. Sorry. Bija intensīva šī pirmā diena, jo es iepriekšā naktī Latvijā vispār negulēju. Bet jums ir jāsaprot vienu neticamu lietu, ko es jums pateikšu. Es reāli nevienu reizi vēl neesmu bijis uz podu šajā valstī. Atnācu uz bolot bišk, dabūju bumbu. Sūdains laukums, es teikšu tā, sūdains. Tas gross skan it kā, ja piemēram tu trāpa stīpu, kaut kā bišķiņa skan it kā šāviens. Un reāli pilnīgi viss, kas tur iet garantējā brīdī, paskatās uz šo pusi, jo nu reāli izklausās it kā iešāvu kādam mugurā. Un nav nekas special kvalitāte tāda pati, tā kā man liekas Latvijā, bet, ne, okei, okay. Ja godīgi labāk, ja. Tikai, es nesaprotu, ir tik karsts, bet tāds fucking vējš pūšs, es nesaprotu, tas ir vāks. Fūta, bet šis pārējās? Šis ir, redziet, Augustiner Edelstof. Ja godīgi labi bija. Paldies, Fūte! Paskatieties, redziet. Nu, bet šitā ēst. Redziet, Illuminati, baļīni, redziet, te pārdodās Illuminati. Es nezinu, ko par šito domāt. Paskatieties, un redziet, kaut kāds sagrīd, viņi tik dārgi ir. Aizmirs uzfilmēt, karoči. Tā ir pīts. No shit, Sherlock. Es teikšu, ir laba, bet nu, hē, sorry, bet nu, pīns darbnīca number one vēl joprojām. Reāli jau kaut kāds 20 minūtes mēs esam sastrēgumā. Hē, Fūte, kā patīk būt sastrēgumā? Jā. Jā? Ok. Un vienreiz man riebjās, es pateikšu reizi cilvēku, kas man riebjās Itālijā. Tas, ka reāli visur brauka apkārt Fiat, tās mazās mašīnītes, reāli man nepatīk. Ar Ferrari un Lamborghini nebraukā Fiat apkārt. Es gribēju pateikt, kur mēs tagad dodamies. Nu, protams, uz Romu, mēs dosimies uz zādām vietām, bet es gribēju pateikt jums, kur mēs dodamies tagad.
bet es neteikšu. Jūs esat kaušies Rīgas un Ventspils ielās. Jūs nekad jūs nebūsiet īsts gladiators, ja jūs nebūsiet kaušies tur iekšā. Mans mērķis ir kaut kad kauties, tāpēc, ja kādam ir iespēja tur tikt iekšā, es labprāt ar jums kaušos. Visiem notiek fotografēšanās čempionāts tagad tur. Tur es ne, ja godīgi, es teikšu godīgi, mums ir iedots šitādas austiņas. Un tā kā tāds ir radio maziņš, kur gidu var dzirdēt gadījumā, jo tālu ir. Es teikšu godīgi, es neko nesaprotu, kas šī ir par vietu, jo nerunā angliski. Bet nu nekas, tāpēc man fūters pēc tam sens visu izskaidros, izstāstīs. Bet jā, nu mēs esam Romas centrā. Karoče, es visu, ko es gribu pateikt, ja tagad ir, ka man reāli, man smird pēc nereāli. Nevienam tas laikam neinteresē, bet nu, un vēl es esmu pilnīgs stulbens arī. Bet pozitīvs stulbens. Aha, Es vakar dabūju pamūti. Cilvēki, viss skaistākā lieta ir tas, ka jūs esat valstī, kur neviens nesaprot, ko jūs runājat. Izmantojiet šo iespēju, ja jums tā ir dot, un vienkārši runājiet, ko jūs gribiet, kad jūs gribiet un kā jūs gribiet. Piemēram, es varētu pateikt, ka tais sievietei, kas man priekšā iet, ir ļoti skaista dibens. Bet nu, es to arī pateicu. Nejautājiet man, kas tur ir. Nu, karš kaut kas ar Romasīm. What the fuck? Kāds ir ļoti laimīgs laikam tagad. Ja tur lejā, tajā zaļajā zonā stoči nevar iet. Es nezinu, ko es tev vecīti izdarīju, bet kāpēc tu man rādi faku? Baigi, what the fuck ir pēri? Pēdējo reizi es vienā vietā tik daudz cilvēks redzēju, ka Ventspilī bija zaļuma balle, lai nezinu. Pēc stāstiem esmu dzirdējis, ka stāvēja PSR laikos pēc desas. Tur vajag iet un ķipa iemest monētu jau uz laimi ievēlēties. Laikam daudziem cilvēkiem maz laimi. Tātad man māsa tikko teica, ka šīs ir Vatikāna sienas. Tāpēc to reāli mēs tu līdi būsim citā valstī, saprot. Es jums to parādīšu, nekur citur. Fanface TV, balsojiet Fanface TV partiju, mēs jums parādīsim. Jo mēs oficiāli esam Vatikānā. Es bišķiņ atpaliku no grupas. Bet šis ir jau šī ir Vatikāna zeme, karoči. Šī ir svētītā zeme. Dievs ir svētījis šo zemi. Un, nu, es ceru, ka mēs arī tur tiksim, jo cik es sapratu, tas kaut kas grandios ir. Tik daudz cilvēku man mērķis ir, ka tur tajā kvadrātā. Es gribu uztaisīt bildi reāli sēžot. Tur reāli nekad nav brīvs. Viss jau krūt, bet ja es būtu izgulējies, nu tad vēl labāk būtu. Teikšu godīgi cilvēki. Reāli nezinu vispār, vispār kas šis ir. Bet galvenais ir viens, es atrodos Vatikānā un izskatās labi. Skatāmies reāli, jums arī viss jūs interesē. Nu neskatieties uz pincīšiem tikai, bet nu tā viss ok. Rekur šito, tikko stāstīju par šito, tas ir svētais bomzis. Un viņš reāli prasa naudu, jā. Mēs esam Vatikānā, bet viss dzer pīvis. Kurš es tūtam dzeršu svēto ūdeni. Nu, svētība notiks, bet bišķiņ vēlāk. Ja kādam interesē, tā ir tā vieta, kur pāvests, kad viņš tiek ievēlēts, iznāk ārā un māja ar roku. Tāpēc, nu, ja kāds no jums gribēs būt pāvests, tad, nu, es tikko pateicu, principā, kas jums būs jādara. A kāds sarkanvīns šis ir? Mājas sarkanvīns. Mājas sarkanvīns. Ok. Mēs to vakar nepastāstīgām. Šis ir tik bīstams. Transporta līdzeklis. Es pat nevaru izskaidrot, cik bīstams. Viņam ir tik daudz ieroču, viņam ir ātrums vienkārši nežēlīgs. Paskaties, cik ātri mēs patraucamies garām. Amazing prosta. Šis ir visām Latvijas racing izlasēm. Šis ir visiem heiteriem. Šis ir reāli sievietēm. Es varu vadīt automašīnu, redziet, visi cilvēki domā, ka es esmu reāli morāls idiots, jo es nemāku vadīt automašīnu. Zini, ko es viņam varu pateikt? Suck on it, haters! Pazies, kas pa speed!
jūs nekur šitā neesat redzējuši. Paskatieties. Un skatieties, ko es vēl māku. Skatiet. Vienkārši momentāla apstāšanās. Tas ir vienkārši tik, tas ir talants, vai ne fūter? Kā dzīvo un... The king life. Jūs visi esat nemāku, jūs esat nekas, jūs sūkājat. Redzēs, kas pa neticām inovācijas šeit Itālijā ir, redzēt? Tā jūs guliet, jums sala spīd sejā. Jūs negribiet, lai spīd sejā. Jūs liekat šito sūdiņu. Visi jums vairs nesauļojās seju. Itālijā domā par cilvēku nākotni. Steiner. Šis laikam kāds alko-vlogs, ne? Kāds alkoholītu vlogs. Rūkts? Garšo tieši tāpat kā visi pārējā alis, ko es, ali, ko es esmu dzēris. Tu toši jau dzēri? Jā. Pa ko? Atdomā, nāli, tu ņem pats. Un paņēmis mazu alīti pats. Ok, sorry. Mēs ir reāls, ka visi ir. Visi ir mēs. Ej, fūter, sorry. Bet es triekšos iekšā. Mēs taisām kolektīvo pašnāvību. Jā, visi. Interesantā lieta, cilvēki. Tas cilvēks, kam pieder, nu, kas ir īpašnieks, nu, kas strādā tur tajā nomā, viņš pateica sekojoši. Tu var ņemt līdzi to telefonu, ja tu gribi, un somu, jo es paņēmu to somu un telefonu, bet... bet tas ir bīstam, bet tu var ņemt. A kāpēc nē? Tu, cik tev te varētu būt rāk, ka 5 metri man? Buļi! Ja kas, diemžēl, nē, cilvēki, tā nav jahta. Es 3 sekundēm man savāks vienu lielu aizjūstu. Tāpēc abonē. Nu ko, šis ir visiem augstajiem dieviem. Es nenopirdos tīko, ja kas. Šodien izdarīts, šodien tiks darīts kaut kas, ko nekad, kas nekad nav darīts nevienā ceļojumā. Tik izīrēta mašīna, mēs brauksim uz rezervātu, kā viņš saucās. Ne, ja es braukšu, man māc brauks, bet es būšu tā kā otrais šofers, kā viņi pati saka. Palīdzēšu ar norādēm un tam līdzīgi, kā es to principā vienmēr daru. Nekad šitā nedariet. Nezinu, es filmēju. Mēs esam Apenīnu kalnos tagad, ja kāds nezin. Es pateicu, es pirmo reizi dzīvē esam šitādos kalnos. Es varu pateikt uzreiz, ko man šitas atgādina. Elder Scrolls Skyrim. Tikai, nu, nav, nu, tur bija tie kalni galotnēs vairāk sniegoti, bet es pat pateikšu, tā šī ir vislabākā vieta no šī ceļojuma. Mēs braucām cauri, un tā mazajām pilsētījām, man vispār šoks tāds, ka vispār kāds var te dzīvot. Man interesē, kā viņi novērtē to, ka viņi te dzīvo, ja es te dzīvotu. Es būtu gatavs dzīvot šitajā ten sūdā, redz šitajā. Vai man būtu tāds skats katru dienu. Te es būtu gatavs šeit dzīvot visu dzīvi, protams, ar datoru un internetu. Mēs reāli esam tik augstu tagad. Senč nevarēja tikt tik augstu. Viņa aizgāja atpakaļ. Es ļoti gribētu tikt pēc iespējas augstāk. Mums ir baigi limitēts laiks. Tāpmēram šādi izskatās. Nu, okay, man vajadzēja būt GoPro it kā vlogerim. I ain't got time for day. Es vispār, es ūdeni gandrīz nedzēju. Bišķiņ paslapināja mūti. Bet fuck war! Šis prasīja reāli 2 stundas. Pa turien varētu kāpt jūs ekstrēmie idioti, protams, jā. Šis ir drošais ceļš. Ja gadījums nav drošs, viņš tā slīd. Šitie reāli ir riskanti. Te reāli var novandīties, salaust viss, kas jums ir. Tur tikko viena ompenīte gāja. Gandrīz novandījās, vai kur noslidēja tur lejā. Viņi pasmējās. Šī nav nekāda ekskursija. Šis nav nekāds ar kaut kādu gidu. Šis ir vienkārši mums pateicis, kur ir dabas, nu, ķipā rezervāts. Un viss, mēs atnācām. Uzkāpsim nekur te virsū. Opa, wow! Opa! Es te alsoju. Es labprāt tur aiziet, bet reāli nav laiks vienkārši. Vienkārši ir tik vēls jau salīdzinoši. Es reāli labprāt vienkārši iet un iet un iet. Man liekas, es varētu te nomirt. Man liekas, tur augšā drīkst uzrāpties. Man ir 5 minūtes
Kurš pofik. Ah! Jā! Mans vārds ir Mārēs. Jā! Nu nā, mans vārds, ir Kaspars. Oh, baby, baby. Oops, I did it again. I play with your heart. Lai arī ko jūs dariet dzīvē, cilvēki, nekad nevalogojiet, ka jūs ejiet pa šitik stāvkalnu, what the fuck. Jā, nu man teica, ka es esmu idiots, ka es to darīju, bet es ar čībām pa kalnu eju. Ar čībām. Es easy varētu uzkāpt augšā vēl vienreiz un nokāpt lejā, bez ūdens. Esam atbraukuši uz pilsētu ar nosaukumu Komunanza, rekurot šitādu mašīnu. Mēs esam izīrējuši viņu. Nē, es, protams, man senči un māzi izīrēju, es neko neesmu īrējis. Kā? Tagad mēs iesim ēst. Mēs iesim ēst kafejnīcā, bet es tur ēdīšu ēdienu, ko es esmu gribējis ēst, kopš es esmu šitā apbraucis, un tā ir lazaņa. Un tā būs speciālā vietējā lazaņa, reāli itāļu lazaņa, itāļu stilā, nu vietējo stilā, man liekas, šitā rajona stilā. Šis rajons saucās Monte Monaco, laikam. Un tāpēc to es nelikšu šitajā vlogā. Bet es to likšu iekšā ēdienu vlogā, jo tas būs atsevišķis video, jo reāli gribas uzfilmēt ēdienu vlogu. Lazaņa ir mans visu laiku mīļākais ēdiens. Jebā, bija plānots atnā pēdējo reizi nosauļoties un papeldēties. Un parādies šitie. Strāvi tojās, tas ir tas Saiban Makings. Atnāks un uzlīs tā, Es esmu sagatavojis arī divus suvenīrs Norbertam un Jarānam. Man problēma tāda, ka es visu šos ciemos aizbraucu un es reāli vispār suvenīrs neatādu apakaļ. Tāpēc to Norbertam ir rekur cepure, uzrakst Roma. Viņam patīk šitā veida cepures. Es atceros, ka mēs kaut kad nesen kaut kur gājām. Viņam šitās naks saplīs cepure. Jarānam gan kaut kas specifiskāks. Jarānam būs šis. Tās ir tā tādas krelles. Un tās krelles tā kā izmanto tā, tu paņem to pa bumbiņai rokās un tad tu tā kā lūdzies un ar katru to bumbi, nu vismaz tā man paskaita, ka tu to bumbiņi pa bumbiņai eju uz priekšu un lūdzies un skait lūkšanas kaut kāds. Tā bija vienīgā vieta, kur šajā pilsētā varēja dabūt lazaņu un tur šodien nevar dabūt lazaņu ar gaļu. Ir mega škrobe, jo es reāli gribēju pagaršot itāļu lazaņu. Viss ir savākts. Tās nepaliek, bet vēl ir pati pēdējā lieta palikusi, cilvēki. Bet ne tās. Patīk pa brīvu lietas dabūt, nu karči es neuzfilmēju, ka es esmu mājās vispār atbraucis. Jā? Labi, bet tu jau nekur nebrīd. Ā, visu vlogā jau ir redzējuši. Tātad tūlītām mēs iešķi Kā es teicu, šīs dāvanas ir pielietojams. Viņam būs normāla dāvana, zolī dāvana, ko var izmantot ikdienā. Es atceros, ka saplīs. Rava! Nu, jau godīgi! Man patīk reāli šitādi redziet ar šitiem ten un ar šito nāgu reāli, šitiem salocām nāgiem. Man ļoti patīk šitiem, man nepatīk tie taisni. Bet tev viņš saplīs, jā, arī. Tas nāks kaut... Sadidas saplīs. Tu piekritīši šai dāvanai un es parādīšu, kā izmantot vēl to dāvanu. Jā. Karoče, tātad jūs esiet gatavi. Tavu dāvanu, bļa, šis man personīgi patīk. Cilvēki gatavi, jūs jau redzējāt, bet nu ko? Lūdzu! Redziet, kas ir virsū. Tas virsū ir pavests, jā, Romas pavests, nu, Vatikāna, tas te, nu, galvenais čoks. Atais vienkārši vaļā, jā, taisi, vo, un ņem ārā. Šis saucās, kā man teica, rožu krēles laikam. Jā, kreču, true story agrāk, es domāju, ka, nu, tas bija ritīgi stilīgi, un es vilku šitādus. Man 18 gados, kreču, nu, es nezinu, možu bildu atsūtīšu.
varēs ielikt vlogā. Varēs iet redzēt, krinžoties. Nē, pagam. Kas ar viņām jādara? Skaties, jā. Nu. Paņem viņas rokās. Tu. Nu. Jā. Kāpēc tieši tev? Jā. Nu. Kad tu esi dievticīgais. Tu esi... Tev vajag dievticīgais. Tu esi antikrists nolādētais. Tātad, tu paņem katru dienu. Pa katrai šitai rozei tu tā skaiti uz abām pusēm un noskaiti kādu lūkšanu, saprot. Un kamēr tu skaiti, skaiti to lūkšanu. Noskaiti vienu lūkšanu, skaiti otru lūkšanu, trešo lūkšanu un tā līdz galam, kamēr tu esi ticis līdz galam. Un tā tu vari iet tālāk darīt. Tā, tas pēc tev viņš ir, lai tu lūktu teikt paldies Dievs. Vala tu antikrists. Jā, tu, tev vajag Dievu dzīve. Jā. Tev visvairāk viņu vajag. Jā. Tāpēc tev šis ir, šis ir pirts Vatikānā. Buļi. Vatikānā. Ja es tagad būtu cilvēks no malas. Reku, redz šito. Nu. Šis ir tavs tēvs. Karoči, šis vlogs beidzās. Paldies visiem, kurš skatījās, spiežam laik. Jau. Un jīmei. Labs ceļojums, karoči, bet jūs visi redzējām, līdz ar to nav gaļš ko teikt. Karoči, nākamgalds nākamais, nezinu kur, bet nu, viss. Tā. Ooh, ja.